si go zapeł otra gałda. Pompuje pierwsza gałda rowa. Go! Na niebie otra gałda, riesa C je być 75 kg. E sad vas junior uvod. Neću što mjes. Go! Go! Hey!
Dobs Grīstācis, kuru uzvar pie otrā galva. Ramos Lepiņš, Edvards Grīstācis. Un cīņas saitēs būs tev pirmā galva. Un pro vienu cīņas astoņu aicinu atbūt Kasparam Grāvim, Gunāram Kīvlim. Gatavojās pro vīrojums 86 kilogramiem, tikmēr pie pirmā galva. Finālu ar kreisām rokām sakos uzreiz pēc visām cīņām ar kreisām rokām. Tā, tikmēr pie... Kurās Kīvis izcīna uzvaru pie otrā galda, un tad turpināsim ar pro. Gatavoties arī pro vīru 95 kilogramiem. Var Gatis Viškīs. Turpināsies. Ārstāv.